Valdemāra pils Ārlavas Baptistu draudzes namā klaba Amuri un manāma strādnieku rosība. Ar Eiropas Savienības atbalstu draudzes nams tiek pie jauna jumta. Valdgales pagasta Cīruļos esošās Baptistu draudzes ēkas koka jumts ir likts 20. Gados. Aptuveni 60. Gados jumtam tika uzklātas šīfera loksnes. Laikam ejot jumta konstrukcijas deformējušās. Piedaloties Eiropas lauksaimniecības fonda finansētā projektu konkursā, gūts atbalsts gan jumta nomaiņai, gan otrā stāva izbūvei. Ievērojamie remontdarbi nākotnē palīdzēs dažādot draudzes darbību, jo otrajā stāvā paredzētajās telpās varēs notikt apmācības svētdienas skolas nodarbi. Kā arī viens, kas vēlēsies, varēs tikties uz sarunu ar mācītāju vai kādu draudzes locekli. Šeit ir pietiekami liels bezdarba līmenis, un ir cilvēki, kur līdz ar to viņiem ir tikai sava māja, ja, un varbūt tās, teiksim, aiziešana līdz kaimiņiem, ja, un parunāšanās. Un tad arī šī socializēšanās. Un trešā ļoti svarīgā lieta ir, protams, jaunieši un bērni. Kuri arī skaita šeit ir pietiekami daudz, ja, bet mēs ļoti labi zinām, ka tie bērni, kuri nāk no lauku rajoniem, no lauku apdzīvotajām vietām, viņi bieži vien sabiedrībā jūtās diezgan nērti, tāpēc, ka viņiem nav daudz lietas pieejamas, kas pieejamas pilsētas bērniem. Un tā atšķirība ir ļoti īstenībā liela. Līdz šim draudzes namā katru otro svētdienu notiek dievkalpojumi, kā arī tikuši rīkoti dažādi citi pasākumi. Tas, ko draudzes nams vēlas nākotnē piedāvāt vietējiem iedzīvotājiem, ir gan atbalsts skolēniem mācību procesā, gan organizējot dažādas radošas nodarbības, muzikālus un mākslinieciskus pasākumus dažāda vecuma cilvēkiem. Par kultūras piedāvājumu mēs arī šogad pamēģinājām jau, kā tas izskatītos, un bija ļoti liela atsaucība baznīcas nakts laikā. Mums bija Ingas Felšas gleznu izstāde, kuras atklāšanā dziedāja arī Marta Burka-Burkevica, un tiešām cilvēki bija, un viņi bija ļoti atvērti un priecīgi, un kā kāda no Cīruļu ciema iedzīvotājiem teica, mums bija gleznu izstāde, ka no Cīruļos kaut kas tāds ir piedzīvots pirmo reizi. Un, domāju, tas ir tas jaukais, ka cilvēks te pat uz vietas var saņemt kaut ko, kas viņam liekas varbūt līdz šim diezgan tāls un neaizsniedzams. Jumta nomaiņu un remontdarbus veic uzņēmums SIA OK Būve. Projekts Valdemāra pils Ārlavas Baptistu draudzes darbības dažādošana realizēts Eiropas lauksaimniecības fonda lauku attīstībai finansētās Latvijas lauku attīstības programmas 2014-2020. Gadam apakšpasākumā darbības īstenošana saskaņā ar sabiedrības virzītās vietējās attīstības stratēģiju. Projekta izmaksas ir nedaudz vairāk kā 43 tūkstoši eiro. Kristīne Freimane, Terēze Matisone, Roberts Eiklons, Talsu televīzija.